Arvien skaļāka un skaļāka dūkoņa, kas beidzas ar sprādzienu. Tā ir drona Shahed nāvi nesošā skaņa. Cilvēki Harkivā pie tās jau pieraduši un zin, ka no tās jābēg un jāslēpjas. Taču Krievijas iepriekšējās naktas uzbrukums pilsētas civilīdzīvotājiem bija sevišķi cinisks. Vietā, kur lai palīdzētu pirmajā drona vilnī ciršajiem cilvēkiem, bija ieradušies glābēji, droni trāpīja vēlreiz. Tā ir nu jau ierasta Krievijas spēku taktika – uzbrukt civilējiem objektiem un nogalināt pēc iespējas vairāk to, kur ieradušies glābt. Harkivā šī bija ļoti grūta nakts. Notika vairāki Shahed triecieni pa dzīvojamām ēkām. Diemžēl ir bojā gājušie. Trīs bija valsts ārkārtas dienestu darbinieki, kuriem trāpīja atkārtotā triecienā. Diemžēl viņus nogalināja. Nogalināja arī sievieti, kas šeit dzīvoja. Šis ir dzīvojamais rajons – cilvēku mājas. Volodimirs ir jauns ugunsdzēsējs, kurš profesiju izvēlējās, lai ietu tēva Vladislava pēdās. Abi ieradās, lai palīdzētu Krievijas uzbrukumos cietušajiem un strādāja vien pāris māju attālumā viens no otra. Otrajā uzbrukuma vilnī drons ietriecās Volodimira tēva glābēju brigādē. Uzreiz bojā gāja trīs ugunsdzēsēji. Arī Volodimira tēvs. Vova, tīha. Pirms atkārtotā uzbrukuma triecienā cietusī brigādi no cietušās ēkas izglāba vairākus cilvēkus. Tur viss ir tumšs, neko nevar redzēt, logi, visi stikli ir izsisti. Bet vismaz paši esam dzīvi, paldies Dievam. Volodimira tēvam bija 52 gadi. Diviem pārējiem bojā gājušajiem ugunsdzēsējiem, Vladimiram 41 un Sergejam 32 gadi. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.